Re, viss ēters ir te! ’21. jūlija vakarā skatītāju baudījumam tika atskaņoti trīs savstarpēji atšķirīgi darbi. Neparastu atmosfēru koncertu ievadā veidoja Claude Debussy Fauna Dienduse. Bija ļoti jauki, ka koncerta sākumā, kad sākās flautas solo, bija dzirdamas pludmalē esošās kājas. Flautas skaņas it kā saskaņojās ar kāju balsīm. Manuprāt, atmosfēra, kas ir šeit, Jūrmalā, papildināja šos darbus. Es man liekas, ka tas ir ļoti arī tāds krāsains, ārkārtīgi grūts skaņdarbs, kas prasa no orķestra tādu īpašu izjūtu un ļoti izcilu formu. Un te tas pierādījās, tas bija emocionāli skaisti un arī ļoti tā dziļi izjusti tas bija. Koncertā izskanēja arī Žana Sibelijusa viola koncerts, kurā solists bija virtuozais jaunās paaudzes mākslinieks Danīls Bulājevs. Šajā koncertā tieši kaut kā viss sakrita, visas zvaigznes, ja var tā teikt. Ar Kristīnu mēs sadarbojāmies pirmo reizi, un manuprāt, tas bija ļoti, ļoti fantastiskā pieredze, jo mēs ļoti, ļoti saprotam viens otru. Mums ir bija gan uz skatuves tikko, gan mēģinājumu procesā fantastisks kontakts. Manuprāt, Latvija var būt lepna par to, ka ir tāds jaunais talants. Viņam ir viss – dziļums, perfekta tehnika, arī komunikācija ar orķestri un pārējiem. Tas, kā viņš spēlē, tas ir patiešām brīnišķīgi, tas ir patiešām ļoti skaisti, dziļi, tehniski pārliecinoši. Sibelijus un viola koncertu sauc par iespējams skaistāko viola koncertu vispār klasiskajā mūzikā. Un tās viņš arī ir šādā te izpildījumā. Man ļoti patika, kā tika izpildīts šis viola koncerts. Piemēram, solists ļoti dzīvoja līdzi, kas nevienmēr tā ir. Bet nu, tas viss bija iekšēji pamatot, kā viņš to izjuta. Koncertu otrajā daļā izskanēja diriģentes viena no mīļākajām simfonijām – Ludviga van Beethovena 7. simfonija. Es uzskatu, ka īsti meistardarbi ir tie, kuros tu vari turpināt atklāt jaunus aspektus. Piemēram, Beethovena 7. simfonijā es katru reizi ieraugu kaut ko jaunu, kaut esmu ar to strādājusi vairāk kārt. Pasaules notikumi apkārt. Bieži vien liek uzdot jautājumu, kādēļ cilvēks vispār eksistē ar to, ko viņš dara. Klasiskā mūzika ir kā tāda atbilde un atslēga, varbūt arī kaut kas skaists. Koncertā ielūkojās un zvejniece Dzintars Spriņš, Latvijas televīzija.